Savā darbā Strasbūrā man kopā pārējiem deputātiem mums, protams, plenāra sēdē ir jābalso šeit, kur jebkura direktīva vai Eiropas Savienības likuma pieņem vai noraida. Bet tajā pašā laikā notiek visādas tikšanāšanas. Šonedēļ iespējams vieno no visinteresantākām tikšanām man bija pusdienas kopā ar enerģijas komisāru Kaņetas kungu, kur mēs pārunājam tieši Eiropas enerģijas drošības jautājumus, Eiropas enerģijas savienību un tieši Baltijas valsts energo drošības jautājumus. Tai skaitā mūsu savienojumus, kas to par Zviedrijas savienojumu, kas ir plānots ar Lietuvu gāzes tirgu, elektrības sinhronizēšanu ar pārējo Eiropu. Šobrīd mēs esam sinhronizēti ar Krieviju un tā tālāk. Un šādās tikšanās es dabūju komisāram paust, protams, savas politiskās grupas viedokli, bet arī savu kā Latvijas deputātu viedokli. Un ar komisāriem tādā veidā es attīstu tādu, varētu teikt, personiskākas attiecības, kur man ir iespēja viens pret vienu izteikties argumentu, uzklausīt un pārliecināt. Tas ir no mana darba viens no visinteresantākajiem sastāviem.